Thank you.
sekojam viņa piemēram, kurš lūdzās par saviem vājākajiem. Mēs būtu gatavi mīlēt arī savus ienaidniekus. Mēs tevi lūdzam, mūsu Kunga Jēzus Kristus, tava dēla vārdā, kas ar tevi svētā gara vienībā, dzīvo un valda Dievs visos mūžu. Thank you.
saviem apostuļiem, sākieties no cilvēkiem, jo viņi nodos jūs tiesai un jūs šaustīs savā sinagogās. Manis dēļ jūs vedīs valnieku un ķēļu priekšā, viņiem un pagāniem ar liecību. Bet, kad jūs nodos, nedomājiet, kā un ko runāt, jo tajā stundā jums tiks dots, kas jums jārunā. Jo ne jau jūs esat tie, kas runā, bet jūsu tēva gars, kas runā jūsos. Brālis nodos nāvēja brāli un tēvs tēvu, un bērnis sacēsies pret saviem vecākiem un viņus nodāvēs. Un visi jūs ienīdīs mana vārda dēļ, bet kas izturēs līdz galā, tas būs izpestīts. Tie svēto rakstu vārdi. Ciešanām kādas var sastapt viņa mācības.
Šis teksts māca mums realizēt. Mūsu kā priesteru un arī visu ticīgo kā Kristus mācekļu misijas realizēt. Ar misiju šeit jāsaprot ikdienas dzīvi, attiecības ar citiem cilvēkiem, mūsu pienākumus, mūsu apustulisko darbību. Jo varbūt kādam mācekļu domāšanā iepa var iezapties tāds ilūzijas kārdinājums. Var iezapties, amēram, tās domāšanas veids. Jā, ir ciešanas. Šīs ciešanas var skart dažus, arī tie gadījumi, kurus Jēzus piemi var gadīties, bet uz mani tas neatiecas, mani tas neskart. Es iekodīts nedaudz pat citu ceļu. Ja mūsu tuviņi, tā var teikt, dzimst ar tādā triumfālisma un veiksmes kārdinājums, kuram ir grūti pretoties. Tas netiek garām nevienam, tas uzbruk arī Jēzum kārdināšanas laikā tūksnes. Tādēļ Jēzus pirms sūtīja savus mācekļus misiju ceļojumā gribēja sakraut šīs mācekļu ilūzijas. Viņa nedrīkstēja domāt, ka visur tiks uzņemta ar entuziasmu. Kalpošana sastapsies arī ar grūtību, prasīs piepūku, sagādās ciešanas. Un Jēzus, lai arī cik tas liktos būt īpatnēji, dīvaini, neskaidro, kādēļ tas tā noties. Ciešanas piemeklēja viņu pašu Jēzu, visnevainīgāko no visnevainīgāko. Un līdzīgi ciešanas var piemeklēt arī viņa mācības. Jēzus atklāti un skaidri izskaidro mācekļu likteni, lai pasargātu viņus no ilūzijas, lai pasargātu pret noslēgšanos savas iztēles pasaulē, kas ir tāla nevaģē. Bet ar savu runu Jēzus, ja tā var teikt, nerada ciešanas, viņš nemaz nevēlas, ka tās būtu. Vienkārši viņš atgādina, ka tās ir, un mums atstāja Dieva vārdu. Dieva vārdu, caur kuru mudina mums būt uzmanīgi, māca sargāties grūtību brīžos un rāda, kā jāuzņem ciešanas. Un šo Dieva vārdu Kristus dāvā tieši mūsu ikdienu. Māca mums ar briedumu piedzīvot neveiksmes ciešanas, kas ir saistītas ar mūsu misiju. Ar pilnīgu realismu atklāja mācekļu likteni, mācekļu, kurš nav lielāks par savu mācītāju. Ar to atgādinot, ka mācekļu liktenis ir pestītāja likteņa turpinājums. Un tomēr šī Jēzus runa nozīmē arī vēl ko vairāk. Tā nebeidzas ar ciešanu paredzēju. Mācekļa liktenis jau kopš paša sākuma nesarī arī laimīgas dzīves apsolījumu. Kas izturēs līdz gada, tas būs izpestīts. Citiem vārdiem sakot, kas izturēs tāpat kā Kristus ejot uz savu mērķi, tas piedzīvos atbrīvošanu un ciešanā, kuras vienmēr ilgs tikai kādu laiku. Jo Jēzus ceļš nebeidzās ar krustu, bet ar apšām saušanos, ar prieku zīvības pilnību. Tā jāsaprot Jēzus vārdi par izturību, un tā mēs varam saprast, ka arī katra mācekļa ceļš nav nolādēšanas, bet svētības ceļš. Vēl vairāk, tas kļūst par svētību ne tikai pašām mācekļām, bet arī citiem. Un ejot šo izturības ceļu, mēs varam sev līdzi paņemt svētā Augustīna vārdus. Ja Kristus nenes mastu kopā ar mums, mēs salūzīsim. Ja viņš nenes mūs, mēs pakumsim. Tāpat ejot šo ceļu nevajadzētu padoties tādam pārspīlētam domāšanas veidam, ka man taču vēl tik daudz jāizdara. Bet jākļūst vispirms par Jēzus Kristus cilvēku, mācekli un mums par viņu priesteri. Tādēļ noslēgumā gribētu tev, cienījamais gabriņnieki, novēlēt Svētā Stefana aizbildniecību un izturību visās dzīves situācijās, sevišķi varbūt tajās grūtākajās. Lai tu būtu Kristus cilvēks, mācekļs un priesteris, kurš visu savu ikdienu nes kopā ar Kristu un ļauj viņam sevi nesi. Amen. Thank you.
Mēs turpinām svētās mīsas svinības, svētā Stefana pirmo ceļu svētku dienā, eukaristisko liturģiju, jo tā ir mūsu vislabākā atbilde salikt Dievam visu uz priekšu, uz pārbaudījumus, šeit uz altāra svētās mīsas putekļi.